Pasaules ekonomikas formā piedalās arī Latvijas valdības vadītājs Māris Kučinskis. Līdz šim viņam bijusi tikšanās ar kompānijas Google prezidentu Eiropas, Tuvo Austrumu un Āfrikas valstīs ar Eiropas kodolpētījumu organizācijas ģenerāldirektori, bet nenotika ieplānotā tikšanās ar Skandināvijas telekomunikāciju uzņēmumu Telija vadību. Un šobrīd tiešraidē esam sazinājušies ar valdības vadītāju Māris Kučinski. Labvakar! Labvakar! Jūsu skatījumā, cik vērtīgs un iespējams arī praktiski bija tikšanās ar šiem augstu līmeņu vadītājiem nozīmīgās organizācijās? Es domāju, gan tikšanās, gan arī pati dalība arī bija vairākas diskusijas gan par Eiropas nākotni, gan Eiropas tādā pasaules jau mērogā ar visiem, par visiem konfliktiem. Domāju, ka nākotnē īpaši ļoti vērtīgi. Ja mēs pa katru atsevišķi runājam, tad Microsoft sadarbība Microsoft mums ir uzsākusies pirms pusotra gada, un mēs novērtējām gan progresu, gan arī iezīmējām tālākos soļus, kas būtu jādara, ja mēs esam uzsākuši arī atvērto datu politiku, iesaistās gan valsts pārvalde, gan privātie, gan ir jau vairāk projektu radīt, tad nākotnē domājot, ka projekti būs vēl, protams, pacēs jautājums par kiberdrošību, ko mēs arī aprunājam, gan arī jau aizskārām cits jau ar zinātnes saistītas jomas. Vai tā šis jautājums par datu drošību tiek saistīts arī tas, ka mēs nu, faktiski esam Eiropas robeža ar Krieviju? Mēs jau pagaidām nevaram tā ļoti precīzi, vismaz mūsu institūcijas nav noteikušas, no kurienes arī nāk uzbrukumi, bet nu, šī tendence, kas pēdējā laikā ir jūtama, tad arī nākotnē parādoties vēl jaunām sistēmām, vēl lielākai jomai, ja mēs runājam par inteliģento transportu schēmu, ja mēs runājam par dažādiem jauniem pielietojumiem, pieņemam, ka jautājumam jāpievērš būs vēl pastiprināt loma. Tām pilnībā piekrīt Microsoft pārstāvi un pie mums līdzinējās sadarbības šī pievienojās. Jā, jau minējām, ka Telija augstākās vadības nenotikušo tikšanos ar jums uzņēmumā skaidro ar sliktajiem laika apstākļiem un loģistikas pārplānošanu. Vēlējāties ar viņiem runāt par LMT un Latelekom jautājumu. Varbūt izstāstīt šo fonu informāciju, jo tā izlasots papīru liekas, ka tā varētu būt arī Telijas poza iespējams pēc tā, ka viņi pagājušajā gadā nesaņēma sev cerēto rezultātu. Tā nevarētu teikt, ka tā šoreiz ir Telijas poza, tāpēc, ka iniciatīva arī pirmām kārtām nāca no viņas, bet, no viņiem, bet tas, ka mums ir nepieciešams jau akcionāru līmenī izrunāt tālāko perspektīvu, tas ir pilnīgi nenoliedzams. Tikšanās nenotika, ņemot vērā lielo sniega apstākļu šajā apvidū un to, ka ceļš no Cīrihas līdz Davosai bija šurpa aizņēmis 5 stundas, un Telija vadībai bija jābrauc atpakaļ, viņi baidījās no jauniem sastrēgumiem. Tā kā viņi arī atvainojoties, domāju, ka jau nākam vai aiznākam nedēļ, nu, viņi lidos uz Rīgu, tā kā tikšanās ir nepieciešama. Mēs esam tādā nelielā strupceļā šobrīd. Bet tas nozīmē, ka jo uzņēmumā Telija pagaidām nekomentē par tikšanās laiku, kad tas varētu būt jau diezgan tuvā nākotnē. Nu, mums pēdējā saruna arī vakar bija telefoniski par to, ka es esmu katrā ziņā atvērts un ieinteresēts sarunām, kaut no nākamās nedēļas, tā kā šobrīd bumba ir viņa pusē. Kučinskungs, vēl jāpiebilst noteikti arī, nu varbūt, kas nevienmēr seko līdz skatītājiem, ka Latvija šajā pasaules fórumā tiek pārstāvēta pēc zināma laika, kādu laiku mēs tur neesam bijuši. Kā jūsu vērtējumā redzot uz vietas, cik daudz mazajām valstīm vispār izdodas pievērst sev uzmanību, vai nav tā, ka tomēr tā lielākā uzmanība ir pasaules lielvalstīm? Nu, to mēs laikam nekad arī nevarēsim noliegt, ja ņemot vērā, ka gaunās runas un tas, par ko šobrīd visvairāk diskutē fórumu iekšienē ir vakardienas gan Francijas prezidenta, gan Merkels uzstāšanās un, protams, ka visi gaida rītdienas Trumpa uzstāšanos, viņš jau ir uzradies, ar to mēs
laikam nekonkurēsim. Te pašā laikā, protams, šīs mūsu iniciatīvas par to pašu arī Microsoft tikšanās ar OECD tik pieminētas mūsu reformas, tas, ka mēs būsim viceprezidējošā valsts, man maija beigās ir, tā teikt, Latvijas prezentācija Parīzē. Nu, mēs katrs var pievērst uzmanību tam, ka kaut kas nozīmīgs notiek.